Pēdējos 10 gadus vēlēšanu komisiju locekļu balsu skaitīšanai varēja izmantot skeners un speciālu programmu. Skenēšana ļauj elektroniski pārskaitīt vēlēšanu zīmes, tādā veidā izķerot kļūdas, kā arī palīdz ar ķēpīgāko daļu – plusiņu un svītrojumu skaitīšanu. Sistēma pati atzīmes atpazīst un vēlēšanu zīme attēlo uz ekrāna. Derīgās atzīmes tādā veidā skaita visi komisijas locekļi kopā. Programma nākamajās Eiropas parlamenta vēlēšanās nebūs izmantojama. Tā pieder firmai SOAR, ar kuru CVK vairs nesadarbojas krimināla procesa dēļ. Laime nelaimē Eiropas parlamenta vēlēšanās nav liela sabiedriskā līdzdalība, proti nav daudz balsotāju. Līdz ar to visu, teiksim, skaitīšanu, balsu skaitīšanu, kas ir vēlēšana vadības sistēmā, var nodrošināt manuāli. CVK sekretārs Ritvars Eglājs piebilst, ka daļa iecirkņu, īpaši mazie, arī tagad izvēlas balsis skaitīt ar rokām. Taču viņš atzīst, ka sistēma padarīja skaitīšanu pārskatāmāku, jo iesaistās visa komisija, kas mazina iespējas kļūdīties. Tomēr, skenējot, tiek novērstas atsevišķi cilvēku kļūdas, kas ir reti, un es teiktu, ļoti reti, tomēr gadās. Parasti balsis skaita noguruši darbinieki, noguruši cilvēki, un tur bez kļūdām nevar iztikt. Vienīgais, ja tās kļūdas nav apzināts, viņas darbojas dažādos virzienos un parasti balsošanas iznākumu neietekmē. Publisko tiesību institūta vadītājs Arvīds Dravnieks pieļauj, ka skaitīšana tikai ar rokām varētu palielināt aizdomas par pārkāpumiem, kam viņa prāt gan īsti pamata nav, ja process vadīts kvalitatīvi. Savukārt lielāka ietekme IT sistēma trūkumam būs tad, ja vēlētāji drīkstēs balsot tikai iepriekš noteiktā iecirknī. Arī datu apmaiņas starp iecirkņiem, kas pēdējos gados ļāvis iet balsot uz jebkuru iecirkni, nodrošināja uzņēmums SOAR. Ja balsošana notiek šādā jaukā laikā kā tagad, latviešiem ir tradīcija kopt zemi kaut kur. Tas nozīmē, ka daudzi neatradīsies savā dzīves vietā. Līdz ar to nobalsojušo procents būs zemāks, nekā varētu būt. Eiropa parlamenta vēlēšanās tāpat jau mēs jau priecātos par 30%, būs 25%. Gan politiķi, gan centrālā vēlēšana komisija iespēju balsot jebkurā iecirknī uzskata par kritiski svarīgu. Ja iespējai balsis skaitīt ar skeneri šobrīd ir atmests ar roku, datu apmaiņas starp iecirkņiem gan nolemts nodrošināt. Šim te tiešais vēlētāju reģistram ir jābūt, manuprāt, un šobrīd tiek darīts viss, lai tas tiktu nodrošināts. Tomēr jau vairākus mēnešus iestādes nevar vienoties, kam ar to būtu jānodarbojas. Elektroniskais vēlētāju reģistrs ar ziņām par katru balstiesīgo ir PMLP īpašumā, taču iestādei nav kapacitātes, lai nodrošinātu datu apmaiņas starp iecirkņiem, kas novērstu iespēju nobalsot divreiz. Vajadzīgo resursu neesot arī par e-pārvaldu atbildīgajai Valsts reģionālās attīstības aģentūrai. Vēl pagājušajā nedēļā galvenais kandidāts uz pienākumu pārņemšanu bija Latvijas Valsts radio un televīzijas centrs, kas vēlēšanās rūpējas par sistēmu drošību. To mēs arī turpināsim darīt. Tā ir resursu izmitināšana un kiberdrošība, kas attiecās uz pakalpojumu paplašinājumu. Tad šobrīd joprojām turpinās gan izpēte, gan arī diskusijas. Tad, ja tas uzdevums būs beigās jums, cik ātri tai vienošanai jābūt? Kā es minēju vakar. Sarunas par IT sistēmu nodrošināšanu tagad pārņēmusi Valsts kancelei. Tās direktors Jānis Cickovskis atbildīgajai Saeimas komisijai trešdien ziņoja, ka neviena iestāde datu apmaiņu starp iecirkņiem nodrošināt tomēr nespēs. Tāpēc jāmeklē kāds gribētājs privātajā sektorā. Mēs esam šobrīd iedarbinājuši scenāriju 2, lai rastu risinājumu, kad komersanti nodrošinātu šādu vēlētāju reģistru uzturēšanu. To, ka jautājums risinās ļoti lēni, kritizē vairāki komisijas deputāti. Ja mēs tādu maspēju te izrādām, man jāsaka, ir kauns par to, ka šobrīd mums jārunā par šīm lietām. Pie tik spēcīgas IT jomas Latvijā mēs tagad nevaram vienkāršas lietas apvisināt gada laikā. Šis jau ir 4. mēnesis vismaz, kad mēs par to spriežam un joprojām nav nekāda skaidrība. Kā tad tiks nodrošināta šī tiešsaistes vēlēšana, kādā veidā tā tad būs tā, kas apkalpos IT sistēmas un tā tālāk. Tagad Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija kopā ar PMLP uzrunās IT nozares asociācijas, lai tās palīdzētu atrast kādu uzņēmumu, kas datu apmaiņas starp iecirkņiem varētu nodrošināt.
Mēs arī asociācijām nosūtīsim tās potenciālās minimālās kvalifikācijas prasības, kurām būtu jāatbilst šiem uzņēmumiem, kuri, nu, ja viņi izrādīs interesi un būs šī atbilstība, kuriem viņiem būs jāatbilst, lai vispār varētu strādāt ar šādu veidu sistēmu. Vispirms vēlētāju reģistram vajadzīgs arī neatkarīgs audits, kas prasīs vairākus mēnešus. To PMLP vēl jāpasūta. Paralēli politiķi meklē arī ilgtermiņa risinājumu, kā CVK stiprināt, lai līdzīgas problēmas neatkārtotos. Koalīcijas partijas vienojušās, ka CVK kļūs par valsts kancelējai padotu iestādi, vienlaikus saglabājot esošo locekļu sastāvu un neatkarību. Kā to visu iespējams salāgot, gan pagaidām nav skaidrs. Opozīcija iesaka ar lēmumiem nesteigties. Īpašās iebilst Latvija pirmajā vietā, kur uzskata, ka ietekme uz vēlēšanu rīkošanu tādā gadījumā būs premjeram, kura uzdevumus jāpilda valsts kancelējai. No visām šīm lietām ir atkarīgs nākotnes liktenis arī tai konkrētai partijai un premjeram, un ka viņš vienkārši paies garām tam CVK, kas ir viņa pāraudzībā, un neiejauksies. Nu, to nevarētu izdarīt ne tikai Kariņš neiejaukties, bet arī citiem būtu kārdinājums kaut kādā nebūtu veidā savai partijai kaut kā nu, izdevīgi noorganizēt šo procesu. Es domāju, ka Šlesera partijas argumentācija izklausās pēc tāda Trumpa argumentiem, tad, kad viņš zaudē vēlēšanas, mēģinot, tad, kad viņš zaudē vēlēšanas, apstrīdēt to, kad tās nav leģitīmas. Nu, manuprāt, tas ir tādas pilnīgas muļķības un tāda tautas musināšana, jo atceramies, neatkarīgi, kur formāli CVK tiek sasaistīts, CVK locekļi tiek ievēlēti saimā, un katrai saimas partijai ir viens pārstāvis CVK amatā. Ministru prezidents Krišjāns Kariņš šonedēļ uzdeva tieslietu ministrijai izstrādāt jauno CVK pārvaldības modeli līdz 1. Oktobrim. Paziņojumā premjers uzsver, ka CVK kapacitāte ir jāstiprina un vienlaiks vēlēšanu procesa norise nedrīkst tikt ietekmēta.